Re! Viss ēters ir te! Krievijas armija jau 21 dienu ir iebrukusi Ukrainā un pārkāpusi neatkarīgas valsts robežas. Ukrainai ir nepieciešams atbalsts. Portālā Ziedot LV ik viens var palīdzēt Ukrainai. Līdz šim tajā Latvijas iedzīvotāji kopā saziedājuši jau vairāk nekā 6,100,000 eiro. Šorīt mēs sarunu esam aicinājuši Ziedot LV vadītāju Rūtu Dimantu. Labrīt! Labrīt! Latvijas iedzīvotāji tiešām ir ļoti, ļoti atsaucīgi un gatavi palīdzēt kara plosītajai Ukrainai. Liela interese publiskajā telpā ieskan par saziedotās summas tālāku izlietošanu. Sakiet, kas ir tie principi, pēc kā vadās Ziedot LV sadarbībā ar aizsardzības ministriju, kur tad tālāk šī naudiņa nonāk? Jā, nu pirmām kārtām paldies ikvienam Latvijas iedzīvotājiem uzņēmumu, kuri nepaliek vienaldzīgi un ziedo Ukrainai, jo mums kā sabiedrībā ir ļoti svarīgi nostāties blakus Ukraiņiem un stāvēt par tām vērtībām, par kurām viņi cīnās. Un tā summa tiešām jau šajās trīs nedēļās ir saziedot milzīgi. Latvijas vēsturē tādā, nu, nav tādas šādā īsā laikā tik liela summa saziedot 6,1 miljonus. Un ja kara pirmajā dienā mēs paši rakstījām, ka mēs nezinām tieši, kā izlietosim, bet mēs palīdzēsim, tad tagad ir ļoti skaidrs šis ziedojuma izlietojums. Pirmām kārtām tā kā jebkurā gadījumā, jebkuros citos Ziedot LV projektos 100% no ziedojuma aiziet mērķim. Un faktiski ir trīs virzieni, kā ziedotāji nav tiek izlietot. Nu, pirmais virziens, ko mēs sākām pašu pirmo, tas ir palīdzība Ukrainā teritoriālās aizsardzības spēkiem, brīvprātīgiem, tie, kas faktiski, tā kā mēs varbūt sēdēja televīzijā un izgāja ārā, kā saka, ielas kurpēs cīnīties un tad sadarbībā ar aizsardzības ministriju. Skatīties, kas tās lietas, ko mēs par ziedojumiem varam gan saņemt, gan iegādāties un nosūtīt tieši Ukrainas aizsardzībai. Tā ir viena tāda liels bloks. Varat iezīmēt, kas ir tās lietas? Nu, piemēram, tie ir zābaki. Kaut vai ļoti parasta lieta, cik ilgi jūs skaidās karosiet. Tās ir aizsargvestes, tās ir termokameras, tā bija degviela, tie ir droni, tās ir mašīnas. Nu, viss iespējamais faktiski reaģēja to, ko Ukraina lūdz un ko mēs kā civila organizācija drīkstam iegādāties. Skaidrs, ka mēs kā civila organizācija nevaram aiziet dzīvoču veikalu un nopirkt tur esošo. Bet tas, kas ir mednieku veikalos, ticiet, man viss ir izpirkt tas, ko drīkst. Tā ir viena tāda lieta. Un šo mēs ļoti ciešā sadarbībā gan ar aizsardzības ministriju, gan ar tādu brīnišķīgu grupā uzņēmēju Mieram, kur ir apvienojušies cilvēki, kas tiešām šīs trīs nedēļas strādā plecu pie plecu un bez brīvdienām. Otrs tāds virziens, kas sadarbība ar ārlietu ministriju un godu konsuliem un vēstniecību Ukrainā ir civilā humānā palīdzība. Mēs tam esam atvērtējuši 2 miljonus eiro. Tātad pašvaldības no Ukrainas sūta vajadzības, un tad mēs šī pusē apkopojam un to, ko varam, sūtam. Un tas, teiksim, tā palīdzība, kas gan šī aizsardzības jomā ir jau nonākusi gan arī civilajā ir nonākusi gan uz Harkivu, gan uz Odesu, gan uz Zaporoži, gan uz Ivano-Frankovsku un vēl tādām pilsētām, ko es pat izrunāt nevaru. Tā kā tas notiek. Un trešais tā lieta ir palīdzējums šeit uz vietas cilvēkiem, kas ir atbēguši no kara. Un Ziedot LV, nu, Pirojā, Selpils ielā 2C ir izveidots bēgļu centrs, kur tad mēs viņus sagaidām ar brīnišķīgu nu, tādu sagaidīšanas paki, var teikt, ko Madara Kosmetics ir Ukraiņa krāsās noformējusi, un tur ir pirmās higiēnas nepieciešamas lietas, un, protams, arī SIM kartes, lai varētu bez maksas zvanīt, un dāvanu kartes 50 eiro vērtīgā vai nu pārtiks veikalā vai aptiekā. Jā, jūs minējāt, tātad šī civilā palīdzība, kas tiek gādāta Ukrainas dažādās pilsētās iedzīvotājiem, pieminējāt tādu pilsētas kā Ivano-Frankivska, Harkiva, tās ir pilsētas, ko ļoti intensīvi apšauda, kas ir ļoti cietušas kara darbībā. Noteikti ir arī ļoti sarežģīta loģistika organizēt, lai palīdzību nogādātu. Nu, tieši tā mēs saņemam izmēs pagājušajā nedēļā ļoti daudz pārmetumus, ka bet tik lēni tiek lietot nauda. Bet jāsaprot, ka aizgādāt uz kara darbību, tas nav tāpat kā aiziet uz pārtikas veikalu blokus un nopirkt maizi. Ir jābūt pretī saņēmējam. Skaidrs, ka ļoti maši šoferi brauc iekšā Ukrainā, tie pārsvarā ir ukraiņi no Latvijas, kas ir gatavi iebraukt līdz šīm kara darbības zonām, bet tad pretī tiek tās kravas ir vērtīgas viņām vai konvojs. Tagad tas notiek tā, nu, diezgan, kā saka, piņķerīgi un kaut kas jauns visiem mums, diemžēl, vai ne? Un no šiem 6,1 miljoniem jau 3,2 miljoni
ir nonākuši palīdzībai. Un mēs katru piekdienu savā Ziedot LV mājaslapā tad pie projekta apkopojam izdevumus un publicējam. Nu, mēs tā kā reizi nedēļā, lai neaizņemtu laiku palīdzības sniegšanai, esam izvēlējušies nedēļas intervālu šai finanšu atskaitai. Jā, starp citu, vai labdarības organizācijas tādā starptautiskā līmenī arī savā starpā sadarbojas tādā koordinēšanā, varbūt arī loģistikas jautājumos vai tāda tīklošana notiek? Jā, sadarbība ir. Mēs arī pirmām kārtām ar tām organizācijām, kas ir Ukrainā, sadarbojamies, un lai noskaidrotu tās vaidzības vai kaut ko arī nu, tā kā saprastu, vai rīcība ir pareiza, tāpat arī polijas organizācijas ir ļoti, ļoti aktīvas. Faktiski, nu, varētu teikt, ka tās valstis, kuras ir bijušas šajā padomu blokā un kuras izprot, tā atsaucība ir fenomenāla. Skaidrs, ka mēs skatāmies tālāk uz tādām cildām dienvidu Eiropas zenēm. Nu, viņa attieksme ir arī pretiem nākoša, bet varbūt līdzīgāk tad, kā mēs izturējāmies, tad, kad Itālijas krastos izcēlās daudz bēgļu. Mums tas bija diezgan... Lielākajā daļā sabiedrība ir tālu lieta. Jā, jūs pieminēt arī šo finanšu atskaitu, un es skatos tieši pie projekta šobrīd ļoti detalizēti. Kāda palīdzība sniegta, kāda summa? Nu, piemēram, viens piemērs speciālais apģērbs Ukrainas armijai 20 vienības, 1980 € 4 centi izlietos. Tā kā, nu, jebkurš var tiešām iedziļināties un izpētīt, kur tad šī palīdzība ir sniegta. Bet ja mēs runājam par ziedošanu, nu, tāda nevēlama blakne varētu būt krāpnieciski gadījumi, krāpnieciskas vēlmes izkrāpt no iedzīvotājiem naudu, it kā ziedojot palīdzībai Ukrainā, bet kā neapjukt, kā atpazīt, kā tiešām būt pārliecinātiem, ka nauda aizies tur, kur aizies. Jā, bieži vien ir tādi individuāli saucieni sociālajos tīklos, braucam, savācam, palīdzam. Nu, karš ir viena nepatīkama šausmīga lieta, un kara laikā arī visas tās negācijas tā kā sit augstāku vilni varbūt nekā miera laikos. Un tiešām ir ļoti daudz palīdzības lūgumu, par kuriem nevar pārliecināties, vai pēc tam pārliecinās, ka tas ir bijis krāpnieks, un nedodies varbūt, kā saka, vēl pretējās armijas, Krieva armijas, mēs nu, rokās nododam kaut ko. Tāpēc mans ieteikums ir tāds, ja jūs cilvēku Ukrainā personīgi pazīstat, vai tas ir jūsu draugs, paziņa, bijušais darba kolēģis, un lūdzu palīdzību uz savu kontu, droši ziedoja. Tā ir vislabākā palīdzība cilvēks cilvēkam. Bet, ja sastopamies ar emocionāliem video sociālos tīklos un ir konta numurs, kur jūs nepazīstat, es teiktu tomēr piecreiz pārdomāt un izvēlēties tad gan labdarības organizācijas, kas palīdz. Starp citu, nu, Ziedot LV nav vienīgā. Ir ļoti daudz organizācijas, kuras Latvijā arī to dara, un tā, kas jums ir bijusi pirms tam laba sadarbība, izvēlēties to. Un arī Ukrainas vēstniecība Latvijā vakar ir publicējusi savā Facebook lapā tās organizācijas, kuras uzdodās par Ukraiņu aizstāvjiem, bet patiesībā ir vai nu prokrievisks vai vienkārši krāpniecisks. Tā kā, nu, to informāciju ir jāmeklē. Un, jā, es ticu, ka katrs mēs gribam palīdzēt un katrs skatāmies spogulī un neiedomājamies, ko otrā pusē ir krāpnieks. Jā, kā saka, karš cilvēkos izceļ gan vislabāko, gan vissliktāko. Diemžēl tā arī ir, bet tieši tāpēc ir svarīgi palīdzēt arī ar ļoti praktiskām lietām, kur mēs zinām, ka nu, kā saka, cilvēki saziedo ļoti praktiskas lietas, un tad viņi uzticās kādam, kurš aizved. Nu, pa to starpu, jā, varbūt kādas putas, bet nu, karš ir tāda šausmīga lieta. Jā, ziedojuma vākšana, protams, turpinās, un tāpat portālā Ziedot LV ir iespēja atbalstīt arī citus, protams, citus aicinājumus, kam naudiņu visvairāk pat labam ir nepieciešama. Jā, un es teiktu, ka Ukrainas kara nu, tad laikā šī te, kad līdzcilvēki arī pievērš uzmanību tiem bērniem, kur lūdz palīdzību vai tiem onkoloģijas pacientiem Ziedot LV portālā. Un man patīk, kā viena kundze mums piezvanīja un teica, mīļie, ja mēs nepalīdzēsim Ukrainā, tad nevienam no tiem, kas citi lūdz palīdzību nebūs vajadzīgi, jo varbūt mēs būsim nākamie. Un tāpēc, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka mēs to daram. Un es teiktu, ka sabiedrība ir vienota. Es varu ļoti uzteikt aizsardzības ministrijas darbību, no ārlietu ministrijas darbību. Mums nebija iepriekš tāda sadarbība, bet tas ir tā kā pulkstenis. Ja? Un tas man kā, nu, kā iedzīvotājiem dot tādu drošību.